Ceļamies, augšā, ienaidnieku kontakts, iespējams, gatavojamies kaujai, paņemiet ekipējumu, nodrošiniet ieročus un rīkojieties bez kavēšanās. Šodien mēs atrodamies 3. Latgales brigādes teritorijā, tieši 3. Latgales brigādes atbildības rajonā. Tad kopā sadarboties ar pašvaldības institūcijām, izmantojam pašvaldības teritorijas, kuri šobrīd realizējam ziemas kursu vadkaravīriem, PD karavīriem un arī zemesargiem, kuri iesaistīti šobrīd šajā kursā. Tad kursā piedalās virs 100 cilvēki, jeb karavīri. Tad galvenais uzdevums pa lielam veikt apmācību un pārbaudīt, cik labi šie karavīri un PD karavīri ir sagatavoti veikt valsts aizsardzību, un arī veikt uzdevumus sarežģītājos apstākļos. Jo ziema ir tādi laika apstākļi, kad pa lielam liep gada laiks, kas nepiedod kļūdas. Un tāpēc tas ir pats viens no sarežģītākajiem gada laikiem, kad karavīriem ne tikai jāspēj pildīt uzdevumus, bet arī jāspēj izdzīvot, nakšņot ziemā, izmantojot gan teltis, gan individuālu kaujas ekipējumu, gan arī izdzīvot bez tā.